Sveiciens visiem! Braucam no Gaujas, bijām kādu vimbu noķert, vienu arī noķērām, vairāk vimbu copes tādas izteiktas nemanīju, bet nu, bija tie mazie baltie sapalēni, laikam, nu, man liekas, ka tie ir mazie baltie sapalēni. Tie gan tur bakstīja un knakstīja slieku nost no āķa un arī baltos kāpurs, un, bet nu, galā viņi nepalika, jo pamatā āķis priekš vimbām viņš bija diezgan liels un līdz ar to tie mazie viņi tur tikai knakstījās. Bet daži arī pieķērās, pārsēju āķi vienā brīdī, tad uz parastā āķīši es viņus tur izvilku pāris tos mazos baltos, bet nu, kopumā tā viena vimba. Nu, tagad noteikti ātrāk pa 1. Maiju pie ūdens netiks, ir arī jāpastrādā. Un 1. Maijā, nu, skatīsimies, laiva ir nodota rūpnīcā, lai uzprišina mazlietiņu pielabo. Izskatās, ka laikam nebūs laiva gatava uz 1. Maiju, bet tas īpaši man nesāp. Gan jau atrisinājumu atradīsim kādu citu vienalga. Ja nu pavisam nē, tad kaut kur no krasta. Tā teikt, atklāt sezonu līdaku copi. Nu tā, copēti forši. Ja ir laiks, brauciet, pacopējiet, izbaudiet. Forši putniņi čivina, ūdens sāk iesilt. Jā, tā kā taurenīši lidinās un visi baigi fēni. Bet ir arī jābrauc un jāpastrādā kaut kas. Tā kā laižam tagad darbos, rīta cēliens copi. Vakara cēliens darbs. Čau!